Parakstījāmies uz tā ļoti dārgu avantūru. 640 tūkstoši bija iekārts, 730 pati ēka. Un tad vēl kaut kā blakus, kaut kā pārpa pusotru miljonu. Investīcijas ir devušas necerēt labu rezultātu. Esam ļoti apmierināti. Protams, liela loma spēlē arī tas, ka Eiropas Savienība pusi no tā projekta mums finansēja. Šobrīd šī kūti uz tām 200 kaut kādām 50 govīm. Nu, divā pus darbinieki ikdienā tiek noslogot. Bet jāņem vērā vēl blakus fermā pie mazajiem dzīvniekiem arī kāds nu, pusotrs. Tā ka principā uz tiem 500 dzīvniekiem kādi 4, nu tā stabili 4 cilvēki. Un viens arī, kāpēc mēs tos robots ielikām, man bija tāda stingra pārliecība, ja tu gribi panākt rietrumu attīstību. Tev jāpērk nākotnes tehnoloģijas, kas viņiem ir jaunums. Un tāpēc arī bija tas piemērs, kad atbrauc Holandas zemnieki. Un viņi atbrauc un brīnās par tik veiksmīgu projektu. Un sieva saka, ko tu jūs atbraucāt savus robotus skatīties un brīnīties. Un viņi nosmējās, nu, bet tā ir. Tas ir tas lielākais iegums – nauda un perspektīva. Šobrīd tas uzņēmums ļoti perspektīvs un interesants. Ja šeit būtu jādarbojas, jāslauc ar rokām, es nezvēju, vai tas pircēja loks, ja kādreiz izdomēm būtu pārāk liels. Tiepat nav jūs fermu. Mēs sēžam kaut kur, to arī jebkurā vietā pasaules malā attaisīt datoru un pastīties, ka tev izmet problēmas. Līdz sīkumam. Tur ir temperatūras, svarī, apēstais daudzums, gremoši. Motivation in Ericsson site here in Tallinn, we have been working actually a long time. And some part of the process today is already fully automated and standardized. But now we are focusing more on the final assembly part and the testing part. So it's kind of a journey. Our biggest project we are running right now, we do in collaboration with ABB, where we are automating the final assembly of the latest Ericsson radio products. That is ongoing right now. We will install that end of this year. When it comes to automation, I think the first thing you think about is robots assembling products. But it's also very much in the future we talk about smart manufacturing. And then you need to connect all the processes. And get use of all the data. And then we have learned that we need a dedicated cellular network to really handle all the connected devices in this process. Connect all the robots. We also have automated guided vehicles moving around, sending a lot of data. So therefore we have, together with Telia here in Estonia, developed a private LTE network, or we call it dedicated cellular network. Of course, it needs to be a business case. Automation is costly. So you need to find this balance where to automate and where not to automate. Basically, what led us to this project, to these processes, is a trend in our environment, in our working field. All factories are putting more and more robots inside, and we see it as something that you cannot run from. We have some nice recent examples that are basically dedicated to better output. Nonetheless, some of them are to increase our quality, to assure our products would be in better quality. One of which is a stacking area in our lacquering line. Project is the only one in Baltic states. There is no other like that. Project includes automatic stacking with robots, and additionally it has area for reject takeout. Other project that we did ourselves is assembly line for flatpacks. We have, as you see, a product that consists of many elements, that is 6 flatpacks inside, and before that we had people manually stacking elements, and after our project we changed it to 2 robots. We increased our speed, we created better jobs for operators, and we reduced this manual labor. Usually when we calculate project, we take into account that it would pay back in 3 years. So this is something that we would like to invest in that case. When we calculate robots, so, well, rough price in our area is about 100,000 per robot. So then all the infrastructure goes together. The effect, of course, is better output, better profit. And after doing these recent projects, we increased our efficiency by 23% last year. Regarding changes of an amount of people, so it reduces, but very, very slightly.
of old, the legends and the myths. Ahileja un viņa zelta un dažādi cita leģendas. Un, diemžēl, es šai sarakstā neesmu. Pirms kāda laika braucu tramvajā šeit Rīgā un klausījos kādu sarunu. Un tur bija šī dziesma. Un tad es domāju, tas ir par mūsu konferenci. Par to, kā darba tirgus veidosies nākotnē, tā tad būs supercilvēki, kas būs ļoti pieprasīti un kuru ļoti trūks, un tad būs cilvēki, kas atpaliks, kas šajā sarakstā nenokļūs. Un tad ir jautājums, ko tad darīt ar viņiem? Un lai šo jautājumu padziļināti papētītu, mēs esam izveidojuši šo paneli un aicināšu kolēģus uz skatuves. Nav jau Batmans un Supermans, bet diezgan tuvu tam. Profesors Anders Sterensens no Kopenhāgenas biznesa skolas. Kas ir labi pazīstams ar savām publikācijām šai jomā. Mary Obstbauma, Somijas bankas, prognozēšanas nodaļas vadītāja. Maksims Jegorovs, Accenture, Latvijas filiāles vadītājs, viņš bija arī kādā no konferencēm šeit, un Ignis Mačeika, SIA Group finanšu direktors. Varēsiet mums pastāstīt, kas ir šī SBA grupa. Mums ir ievad prezentācija. Un tad došu vārdu uzreiz Sørensen kungam. Paldies. Un mums ir sacensība par īsāko ievadu prezentāciju. Varbūt, ka jūs varat vinnēt. Paldies. Gribētu pateikties organizatoriem Latvijas bankai par šo iespēju uzstāties. Tēma ir milzīga, un man laika tik maz. Mēģināšu neieslīgt detaļās. Nerunāšu tik daudz par darbu, bet vairāk par tehnoloģijas pieņemšanu un ieviešanu ražošanā. Andrejā sāk ar šo prezentāciju, ko mēs visi dzirdējām. Man vieglāk. Varbūt pat varētu izlaist kādus slaidus. Kā visi zinām, automatizācija maina daudz ko. Daudzas darba vietas pazudīs. Ir izteikti dažādi aprēķini. McKinsey Global Institutes arī strādā pie šī jautājuma un uzskata, ka puse no darba laika var automatizēt ar esošajām tehnoloģijām. Protams, varbūt variācijas pa sektoriem. Arī prasmju grupās,
un dažas darba veidus, sevišķi vidējo ienākumu darba vietas varētu zust. Kur ir tāds rutīnas darbs? Protams, tehnoloģijas ieviešana ir svarīga, lai realizētu potenciāli, ja kompānijas tās nepieņem, tad tās atpaliks. McKinsey ziņojumā tiek uzskatīts, ka līdz 2055. Gadam šīs sistēmas tiks realizētas. OECD arī ir šādas prognozes. Viņi runā par 30 gadu periodu. Gribētu tomēr uzsvērt, ka potenciāls varbūt pat nav apjēdzams vēl šodien. Un iespējams, ka dažās jomās, kur automatizāciju varbūt grūti iedomāties un domājams, ka tā varētu būt lēna, tas tā nemaz nav. Runāšu par pētījumu projektu, ko veicu Dānijas ražotāja nozarei dažādām kompānijām, un būs dokuments, būs šis raksts arī drīz izdots. Bet nu tagad skatīsimies uz skaitļiem. Šis nāk no Starptautiskās robotikas federācijas. Par robotu piegādi dažādām valstīm. Un tas attiecās praktiski uz visām jomām, kur robotus var izmantot. Tika runāts par vietējo tirgu Amerikas Savienotās valstīs, kad parādās roboti. Esmu paskaties uz dažām valstīm, un ko redzam, Vācijā un Japānā ir ļoti daudz robotu izmantošanas uz miljonu stundu darba. Ziemeļvalstis arī visai augstu, bet ASV un Norvēģija, piemēram, daudz zemāk. Tur ir viens vai puse. Latvijā kaut kas jau tur ir, bet mēs to neredzam. Bet no video klipu mēs redzējām, varbūt, ka visi, tie bija visi Latvijas roboti, kas bija šajā klipā nofilmēti. Tātad nav daudz automatizācijas Baltijas valstīs. Mēs zinām, ka rūpniecība, kas iegulda robotos, panāk augstāku ražīgumu, tātad šeit ir potenciāls. Tagad paskatīsimies uz tehnoloģijas ieviešanu firmās. Datus esmu savācis pats par Dāniju 600 kompānijām. Šajā darbā mēs izstrādājām tādu kā rādītāju, automatizācijas rādītāju. Ja ir viens, tad nav nemaz. Tās, ja ir pieci, tā ir pilnībā automatizēta.
Un šeit ir dati par 5. un 10. gadu. Ir arī svaigāki dati. Pat pagājušā mēneša dati. Taču gribu parādīt šo un pievērsties sarkanajai daļai. Katrā kolonā ir komāniju daļa, kam ir tātad 5% automatizācijas vispār nebija. Ja domājam par zemu automāni, tad tas ir 45%. Taču otrā pusē redzam kādus 20%, kam ir augsta automatizācija. Ja mēs sadalām šos datus sīkākās sadaļās, runājot par ražošanas metodēm, tur var būt dažādas sistēmas. Tātad šis attēls bija par Dāniju. Un mēs pievērsāmies arī mazajiem un vidējiem uzņēmumiem, un rezultāti ir ļoti līdzīgi. Dažas kompānijas ir pilnībā automatizētas, citas nemaz. Jautājums, kāpēc tehnoloģijas ieviešana ir zema un lēna, ja ražīgums un peļņa aug no šī procesa? Kāpēc? Mūsu rakstā mēs saistām ieguldījumus automatizācijā un ražīguma celšanos. Optimāls variants, protams, ir, ka ir atšķirības, ir dažādi iemesli, kas liek automatizēt, kas pieņem lēmumus par to. Tātad ir kādi virzītāji spēki šim procesam. Un viens šāds virzītājs spēks ir konkurētspēja. Ja kompānijas saduras ar lielu konkurētspēju, piemēram, no Ķīnijas, tad tās automatizēs savu ražošanu vairāk. Bet ir arī barjeras. Dažādas. Piemēram, šeit mums nav skaidru pierādījumu un skaitļu. Es teiktu, ka zināšana trūkums varētu būt ierobežojums. Kompānijas pat nezin, ka tas ir iespējams un kā to darīt. Kad mēs vācām informāciju, apmeklējām daudzas ražotnes, 25, apskatījām, kas tur notiek, parunājām ar vadītājiem, bija dažādi eksperti, un mums likās, ka daudz kompānijas vienkārši nevar to izdarīt, jo viņiem trūkst prasmju. Saprast un uzzināt, kas ir kas. Un ir arī pavisam jauni skaitļi, lūdzām. Lūdzām informāciju, lai vajadzētu izveidot šos rādītājus. Kompānijas pašas sevi novērtēja no inovācijas un objektīvā viedokļa. Ja kompānija ir zema automatizācija, tad es domāju, ka šīs
kompānijas to apzinājas un liktu sev tev arī zemu rādītāju. Taču izrādījās, ka 27 kompānijas, kas teica, ka viņiem ir zems automatizācijas līmenis, bet 37%, kas uzskatīja, ka viņiem ir augsts automatizācijas rādītājs. Kaut gan faktiski tas tāds nebija. Tas, manuprāt, mums rāda, ka šeit varētu padomāt, kas ir kas. Kā tas ietekmē darba tirgu? Pat labam, automatizācija daudz kur ir samērā zemā līmenī, taču ļoti iespējams, ka nākošajos gados tas var pātrināties ļoti jūtami. Andrejā arī rādīja reģionālo situācijas rādītāju analīzi. Taču šeit arī ir dati. Mums ir jādomā par darba spēka ekonomēšanas tehnoloģijām. Tā samazina nepieciešamo darba spēka ieguldījumu uz vienas vienības saražošanu. Taču ir iespējams pie šādas situācijas kļūt konkurētspējīgākam, un jūs varat ražot un pārdot vairāk. Tātad, kura no šīm tendencēm būs svarīgāk? Nu, tas tāds empirisks jautājums. Dāneļas ražotājiem no 2005. Gada mēs redzam, ka kompānijas ar lieliem ieguldījumiem automatizācijā ir piesaistījušas vairāk darba spēka nekā kompānijas, kurām ir zemāk automatizācijas ieguldījumi. Nu, domāju, ka kaut kur tas slaids parādīsies, tas jums ir pieejams, jā, es te to nerādīšu. Tā, mēs te automatizēsim arī slaidu rādīšanu. Un pēdējais. Par politiku. Gribu teikt, ka ražošanas nozarei un izglītības politikai ir jābūt saistītai. Virzītai uz tehnoloģiju ieviešanu, sevišķi, ja esošās kompānijas nepieciešams vienkārši informēt par to, kā notiek automatizācija. Vakardienas ziņu piemērs dāņu strādnieku pārstāvis prasa, lai valdība veidotu sadarbības robotus, ko kompānija var aizņemties, ja tā vēlas automatizēt ražošanu, bet īsti nezin, kā to darīt. Tad tā varētu aizņemties kādu robotu un paprovēt. Viņi to ir mēģinājuši. Tā saka laikraksts.
Dienvidkorejā, un tur tas esot bijis samērā veiksmīgi. Nu, tāds varētu būt ceļš uz priekšu. Cilvēkiem vienkārši ir jāmācās un jāuzzina par to, bet, protams, izglītības politika ir nepieciešama arī, lai uzlabotu darba spēka prasmes. Ļoti svarīgi šai ziņā. Nu, te jūs redzat Dānijas izglītības sistēmas atspoguļojumu 6., 9., 19. Gadā. Kā tas ir mainījies pēdējo 10 gadu laikā? Un jūs redzat, ka 9. Gadā ...40% jau 2019. Gadā ir šī ilgtermiņa tālāk izglītība. Savukārt, primārā izglītība ir kritusies. Tātad, automatizācija ir liels potenciāls, bet, protams, nevienāda. Jo ir gan barjeri, gan virzītāji spēki, un, protams, par to var runāt daudz. Un ir, protams, dažāda secinājuma, ko var izrīt no šiem skaitiem, ko esam savākuši, bet par to var diskutēt. Paldies! Liels paldies par interesanto prezentāciju. Tātad man ir skaidrs viens. Mums tie elektriskie skūteri visās iespējamās pilsētas vietās, iespējams, ka nākotnē būs robotikas stāvēs kaut kur, un tad jau vajadzēs, tad mēs paņemsim. Tad noskanēs, jūs noskanēsiet kodu, un uz 30 minūtēm robots būs jūsējais, un varēsiet likt robotam kaut ko izdarīt jūsu vietā. Bet tas, ko es vēlējos pajautāt, ir šāds jautājums. Par Donaldu Trumpu kungu. Tad no jūsu prezentācijas izriet tā, ja mums tagad ir šīs dažādi strīdi tirdzniecībā un protekcionismā atgriešanās zināmā mērā, kā tas ietekmēs vai kā tas varētu ietekmēt progresu, visu automatizācijas progresu? Tas dzinējspēks, ko mēs tās, esam identificējuši, tātad Ķīna un līdzīgas valstis, tātad šis konkurētspējas spiediens liks uzņēmumiem automatizēties. Nekādas iespējas nebūs palikt šajā, šajā neautomatizācijas procesā. Labi. Paldies. Un tagad pāriesim pie mūsu, to pie Mary. Tātad tas mums bija tāds īs ieskats no uzņēmuma viedokļa. Tagad mēs paskatīsimies vairāk makro redzējumu un cerams, ka nedaudz dzirdēsim arī par Somijas pieredzi. Lūdzu, vārds jums. Paldies, liels paldies par uzaicinājumu piedalīties šajā konferencē. Mans viedoklis par tehnoloģiskām izmaiņām un darba tirgu, tātad ir ekonomiskais redzējums. Paskatoties uz konkrētiem darba vietām jeb sektoriem, ir pilnīgi skaidrs, ka darbinieki tiks ietekmēti, automatizācija viņus ietekmēs, jo robotizācija ietekmēs darbiniekus, būs pat arī... Mākslīgais intelekts, protams, ietekmēs cilvēkus un darba vietas, bet man interese ir tāda, kā šobrīd tehnoloģija ietekmēs darba spēku, darba tirgu kopumā, kādas izmaiņas mēs redzēsim, kādas izmaiņas mums ir jāgaida nākotnē. Un digitalizācija ir... palielinājis un pavairojis šīs bažas par automatizāciju, mašīnas pārņem darba vietas, būs liels bezdarbs, tad tas ir viss tas šīs spekulācijas.
Bet šim te visiem šam runām ir gara vēstule, un pat garāk nekā Andrejā Bassanīnī rādīja, tas nav pāris desmit gadus. Vai tas ir jau kopš brīža, kad bija pirmā industriālā revolūcija, arī tad, ka tāda tehnoloģiska attīstība vienmēr ir saistīta ar bailēm, ka jaunas mašīnas aizstās darbu, darba vietas, darbiniekiem pasliktināsies situācija. McCains to ir nosaucis par tehnoloģisko bezdarbu. Un tad jau 1930. Gados bija šis tā termins. Un vēsturiski mēs zinām, ka neviens no šiem paredzējumiem nepiepildījās. Tātad joprojām cilvēkiem ir darba vietas, un tas ir diezgan stabils process. Piemēram, Somijai mēs esam skatījušies uz dažādām teorijām un redzam, ka pat ilgstošā laikas posmā No 19. Gadsimta uz priekšu, tātad darba apjoms nav samazinājies. Darba apjoms vienmēr ir tikai palielinājies vai palicis stabils. Un tātad tagad nevajadzētu skatīties uz to labo pusi līknei, jo ja mēs pieliktu vēl beidzamos gadus attīstību, tad, kad mums bija ekonomiskā izaugsme, tad mēs atkal atgrieztos tajā līmenī, kur mēs bijām 90. Gadu sākumā, bet tas, ko mēs redzam šajā grafikā, ir tas, ka darba daudzums nav samazinājies, bet, protams, uzdevumi ir mainījušies, tad darba uzdevumi mainās, un proporcija, piemēram, darbiem lauksaimniecībā, jeb zilā daļa, kas bija aptuveni 80%, 19. Gadsimtā, tagad tas ir mazāk kā 4%. Un pakalpojumu apjoms ir ievērojami palielinājies, bet tad darbs vienmēr ir, tātad darba vienkārši mainās darba vietu raksturojums un veids. Līdz ar to mēs varam teikt, ka uz darba tirgu tehnoloģiskā attīstība ietekmē nedaudz. Bet ja mēs paskatāmies iekšpusē darba tirgu, un kā šie uzdevumi ir mainījušies un kā struktūra ir mainījusies, protams, tad šeit šī ietekme ir ļoti liela. Raksturojot struktūrālās izmaiņas darba tirgū, nesenajā pagātnē, akadēmiskā literatūrā par tehnoloģiskām izmaiņām un darba tirgu, tad ir hipotēze par to, ka trūkst šīs te prasmes, un ilgstoši, tas tiek rakstīts jau ilgstoši, un tas arī stāsta par augsto prasmju nodarbinātību, cik tas ir ļoti svarīgi, un ka darba mazāk ir zemo prasmu īpašniekiem. Bet pēdējā laikā tad ir šīs te koncentrēšanās ne tik uz augstu apmaksātām, bet arī zem apmaksātām profesijām, bet pa vidu vidējais slānis, vidēji apmaksātās profesijas samazinās. Tad šeit tas tiek parādīts manā grafikā. Šis ir, to mēs varam nosaukt par darba polarizāciju, un tas ir dokumentēts process arī daudzās tautsaimniecībās, attīstītās tautsaimniecībās. Šeit ir par Eiropas Savienības dalību valstīm, bet tas ir arī vērojams citās tautsaimniecībās attīstītās. Kāpēc ir šis te vidējo apmaksāto amatu samazinājums? Tāpēc, ka tiek rutīnas darbi, tiek iegādāt kārpakalpojumi, tātad, ja mēs paskatāmies šeit, tad tie ir tieši pakļaut vislielākajam aizstāšanas riskam. Šeit ir klasifikācija, Davids Oters sastādīja šādu tabulu, un var redzēt, ka gan manuālie, gan kognitīvie uzdevumi, kas ir rutīnas darbi, tātad šie ir visvairāk apdraudētie, tos visvienkāršāk var aizstāt. Ja tātad pieņemot informāciju, komunikāciju, tehnoloģijas, tātad mašīnas pārņem šos te rutīnas darbus, un rutīnas darbi tātad tie ir tādi, kas ir vienkārši aprēķini, datu apstrāde, mehāniskas darbības, kurus var aprakstīt soli pa solim, un tāpēc var automatizēt. Tātad dažādas reģistrātoru darbības un tamlīdzīgas lietas, kas ir viegli aizstājams un automatizējams.
bet arī ir cieša saistība starp tehnoloģiskām izmaiņām un globalizāciju, un arī polarizēto darba tirgu un pozīciju. Tātad, kā mēs zinām, tehnoloģiskais progress ir ļāvis aizvien vairāk ražošanu pārvietot uz valstīm, kur ražošanas izmaksas ir zemākas. Un ļoti daudz lietas šobrīd tiek nodotas kā ārpakalpojumus, piemēram, programmēšana, grāmatvedības pakalpojumi, tā tos visus var nodot ārpakalpojumā uz vietām, kas ir ar zemākām izmaksām. Bet, protams, ir tādas lietas, ko nekur nevar nodot, kas paliek uz vietas, un tās nav tik apdraudētas, un tām nav tik liels risks. Un tātad beidzamo dekāžu IKT tehnoloģijas radījuši dažādas jaunas darba vietas, un, protams, ir šīs te atšķirības ir kļuvušas ļoti rentablas. Un mēs redzam lielās izmaiņas arī pasaules mērogā, kur G7 valstis paveic lielāko darbu un arī piedāvā lielāko skaitu darba vietu. Un galvenais jautājums šeit ir tāds, ka visi uzdevumi nav vienādi automatizējami, tātad tos ne visus uzdevumus var automatizēt. Ir uzdevumi, kur nav nepieciešama rutīna, kur ir nepieciešams veselais saprāts, tos automatizēt nav tik vienkārši un pat nav iespējami. Un kā vispārējais novērojums ir tāds, ka komentētāji bieži skata šos riskus, kurus darba vietas pazudīs, bet ir daudz vairāk problēmu saskatīt lielās problēmas, kuras ir saistītas ar aizstašanu, ar to, ka kādas problēmas radīsies, ja gribētu ar robotiem aizstāt cilvēkus, tātad cik darba vietas ir apdraudātas, kādas darba vietas radīsies no jaunas, lai šis te attēls būtu pilnvērtīgs, jo vieglāk ir redzēt, ko būs jāceļ, bet ir jautājums, kādas būs jaunās darba vietas, kas būs jāveido un kādas stāsies to vietā. Un tendence, ko es minēju par vidēji apmaksātām darba vietām, ir vērojama arī Somijā, un tas ir saistīts ar tehnoloģiskām izmaiņām, ar darba vietu polarizāciju, un tas ir ļoti atšķirīgi dažādās valstīs, un tas tikai norāda uz to, ka tas ir katrai valstī specifiski, un institūcijas spēlē nozīmīgu lomu šo globālo tendenču izpausmēm vietējā tirgu. Somijā, piemēram, mēs redzam, ka mums nav bijis īpašs palielinājums ar zem apmaksātajām darba vietām. Varbūt, ka tas ir tādēļ, ka mums ir klasifikācija, darba vietu klasifikācija, kas ietekmē šos te rezultātus. Bet iespējams arī, ka tas ir saistīts ar tradicionālām prasmēm, un šīm te izmaiņām, kādas ir nepieciešamas, un tas viss mums ir arī Somijas tirgu. Bet tas, kas ir ļoti interesanti, un kas nav tā kā ASV, darba polarizācija, tātad, un arī vidēji apmaksāto darba vietu skaita samazinājums, neparādās algu izteiksmē. Tas, kas ir noticis ASV, ka šeit ir mainījies arī mainījies šis slānis ar vidēji apmaksātām darba vietām un ietekmējas apmaksas sistēma, bet mums Somijā mums algas ir pieaugušas zemi apmaksātajām darba vietām un vidēji apmaksātie ir zaudētāji salīdzinājumā ar zemāk apmaksātiem, jo algu pielikums nav tik liels. Tātad ir tie, kas ir palikuši šajās vietās, darba vietās, tad tomēr alga viņiem ir pieaugusi nedaudz vairāk kā zem apmaksātajās darba vietās. Nu, tas ir tas, šī te polarizācija, darba vietu polarizāciju, nenotiek algu polarizācija, un tas norāda, ka algas nereaģē uz šo te darba tirgus izmaiņām, tik strauji kā vajadzētu. Un, protams, šeit
Viss ir atkarīgs, protams, no konkrētām valstīm, un institūcijas var ietekmēt šo te situāciju un procesu. Papildus algām Somijā mēs neredzam arī polarizācijas ietekmi uz ieņēmumiem, jo vidējā ieņēmuma mājsaimniecībās ieņēmumi palielinās, tātad pat tie cilvēkiem, kuriem nav šie te vairs, kuri ir zaudējuši savus vidējo ieņēmuma darbus, tad viņus sistēma atbalsta un viņu ieņēmumi, mājsaimniecību ieņēmumi nav samazinājušies. Un, protams, šeit ir fakts, ka algu un ieņēmumu vietā, tātad šeit ir šis regulējums, mums ir tomēr diezgan liels bezdarbs un iespējams, ka Somijas valsts ir pielāgojusies šīm te izmaiņām. Bet ieņēmumi, vidējā līmeņa ieņēmumi, kas ir samazinājušies, tas ir fenomens, kas ir izraisījis pat debats starptautiskā līmenī. Un arī ASV šis jautājums tiek daudz runāts, tad globalizācija, tehnoloģiskās izmaiņas tiek vainotas pie šīm te izmaiņām. Un pat ja globālā līmenī labklājība ceļās, tomēr konkrētajās valstīs redz, kā tas ietekmē cilvēkus. Paldies. Paldies. Tātad es izlaidīšu savu jautājumu. Un arī Maksimā pagaidām liksim mierā, pajautāsim Ignam viņa viedokli. Tad mēs dzirdējām, kā tas notiek citās valstīs, tad arī par Baltiju mēs redzējām tātad vienu slaidu, kur Baltijas valsts robotizācija bija nulles līmenī, bet varbūt, ka tomēr nav tik slikti, varbūt, ka tomēr ir uzņēmumi, un arī pirmajā panelī mums bija viens runātājs, kurā uzņēmumā ir automatizācija, tad, kur ir kaut ko darījuši šajā jomā, un tas, jo varbūt šeit mēs varam uzklausīt Lietuvas pieredzi, ja pastāstīt, kā jums klājas automatizācijā. Jā, paldies. Es esmu šeit, lai pastāstītu šo te praktisko automatizācijas viedokli, bet visvirms vēlos pateikties, paldies par uzaicinājumu šeit piedalīties, vēlos pateikties abiem iepriekšējiem runātājiem, Mārķiem Kazākam un Borja Grasija, kas lika mums kā lietuviešiem justies lepniem, jo mums tad mūs paslavēja un tad šī te patiesības jeb realitātes uztveršana varbūt ir tāda pozitīvāka un tāpēc mēs varējām priecāties. Jā, zināt, 2006. Gadā mēs ieviesām pirmo robotu, un tagad mums ir jau 70 roboti un robotiski risinājumi. Mums ir trīs darbības jomas, rūpnīca, kurā ražo mēbeles IKEA, kas bija video redzams, tātad tie ir no mūsu saistītā uzņēmuma, tad jūs redzējāt, kā mūsu rūpnīcas darbojās, kā mēs darām, kā automatizācija darbojās. Tas ir tas, ko mēs darām savās piecās rūpnīcās Lietuvā. Mēs darbojamies arī nekustamā īpašuma jomā, bet šodien es runāšu par ražošanu un kāpēc mēs izmantojam robotus kā risinājumu. Tātad mūsu inženieriem ir joks, kāpēc mēs izvēlamies robotus cilvēku vietā, jo pirmkārt robotu neprasa atvaļinājumu, tad viņi nekad neslimo, un tad viņi nekad nestāja arodbiedrībā, viņi strādā 24 stundas, 7 dienas nedēļā, bet tad nopietnāk par to runājot, tad ir ļoti daudz dažādu ieguvumu no robotiskiem risinājumiem. Tad ir efektīvs process, viss notiek ātrāk, nav aizkavējumi, un nav kļūdas un jauda. Tad viņi nepagurst, tad ir procesa kvalitāte. Tā nav salīdzināma ar cilvēka darba kvalitāti. Tas ir stabils darbs, precīzs darbs, nekādu cilvēku faktoru. Viņi neierodas darbā pēc strīda ar savu dzīvesbiedru, viņa
Tātad darba kvalitāte nav atkarīga no garastāvokļa. Darba kvalitāte nav atkarīga no tā, vai robots ir pēc 8 stundu maiņas, vai arī īpaši tos darbus, ko cilvēkiem būtu grūti veikt pēc 8 nostrādātām stundām. Un arī darbināšanas izmaksas ir daudz zemākas. Tātad līdz ar to mēs nonākam pie, es esmu atbildīgs par mūsu grupas naudas plūsmu, un tad visi šie te risinājumi tātad ir, tiek izmantoti. Es patiešām daudz labāk varu plānot darbu, plānot ieņēmumus, un mums ir labāka peļņa, labāka naudas plūsma. Un līdz ar to tas ir iegūms mums visiem, ne tikai akcionāriem, bet arī visām iesaistītajām pusēm, tātad gan valstī, gan darbiniekiem, piegādātājiem, klientiem un tā tālāk un tā tālāk. Vai jūs varat konkurēt ar robotiem? Es domāju, īsti nē. Vai jums vajadzētu? Es domāju, ka nē. Jo nu, tā nevar izvairīties. Tas, ko mēs redzam šodien, to, ko mēs redzējām šodien, ko mēs dzirdējām šodien, es domāju, ka tā ir mūsu nākotne. Kā mums jāpielāgojas šai situācijai? Un arī viens ļoti interesants punkts, es runāju ar saviem kolēģiem. Vai robotizācija ir ētiska, jo cilvēki zaudē darbu, tāpēc, ka mēs automatizējam procesus. Un es zinu, ka jūs visiem liekas tā, jūs visi zināt IKEA, vai ne? IKEA veikalus. Jūs iet veikalā, jūs sakat, jūs gribat nopirkt galdu, piemēram. Tad jūs izvēlaties galdu, jūs paņemat, jūs zināt, tajās lielajos plauktos, jūs paņemat lielu paku, kur ir 25 kg smaga aptuveni, uzliekat uz ratiņiem, ieliekat mašīnā, iedomājieties šo visu darīt visas maiņas garumā. 25 kg smagu paku no punkta A uz punktu B. Vai jūs to gribētu darīt? Visu jūsu dzīvi. Rokas brīvprātīgie? Nē. Tātad es domāju, ka nē. Tad vai jūs gribētu, vai jūsu bērni to dara visu savu dzīvi? Tātad šaubos. Un šis ir iemesls, kāpēc mēs patiešām esam sākuši robotizāciju, jo šis darbs, tas ir automatizēts. Un rūpnieciskā pasaulē, es runāju par mūsu uzņēmumu, par ražotni, šie ir darbi, kurus neviens tiešām nevēlas darīt. Un ja viņi dara, tad viņiem ir veselības problēmas, viņiem ir psiholoģiskas problēmas ar laiku, un tā tālāk, un tā joprojām. Jo šis rutīnas darbs, kā jūs to nosaucāt, Tas ir tā, ka jūs jūties kā robots, tas ir robota darbs, un tagad tad mums visiem ir rakstīts, es neesmu robots, es patiešām vēlu jums, lai jūs nekļūstat par robotu. Patiešām, jo ir roboti, kas var darīt monotonu darbu, nepiekūstot, nesūdzoties, daudz lētāk, un mēs esam šeit, mēs esam daudz labāki, mēs varam izmantot savas smadzenes, domāt, un tātad mēs nedarām monotonu darbu, fiziski intensīvu, neergonomisku darbu. Tad tā ir pieredze no mūsu uzņēmuma, un šodien mēs šajā gadā mēs iegādājāmies robotikas uzņēmumu, mēs bijām viņu galvenais klients, tad Robotex ir uzņēmuma nosaukums, un mēs patiešām vēlamies investēt šajā jomā, gan kā klients, gan arī kā biznesa īpašnieki, jo šī nozare eksponenciāli pieaugs līdz 2025. Gadam, un robotiskie risinājumi būs aptuveni 70 miljārdi eiro visā pasaulē. Mēs vēlamies piedalīties šeit šajā jomā un būt daļa no viņiem. Tā jā, liels paldies! Es zinu, tad, kad jūs jautājat par 25 kg šo te smago paku, bija dzirdams, ka kāds teica, cik daudz jūs maksāsiet. Jā, protams, bet tas tikai rāda, kā cilvēki domā, kā latvieši domā. Bet es vēlējos jums uzdot šādu jautājumu pēc šīs prezentācijas par robotizācijas ieguvumiem un labumiem. Tas izklausās pārāk labi, lai būtu taisnība, bet vai jūs varētu pateikt arī kādu trūkumu?
ar ko esat satikušies vai no robotizācijas procesā vai pašā robotizācijas gadījumā? Nu, jāzina jau, ko jūs darat. Mēs Klaipēdā ražojam 2,5 miljonu preču. Varbūt, ka jums mājās ir šīs mēbelītes. Mums ir 700 strādājošo un ir daudz robotu, bet 700 cilvēku. Zviedrijā bija kompānija, kas ražoja to pašu apjomu ar 170 darbiniekiem, jo tā bija pilnībā automatizēta. Taču viņiem bija jāpārstrukturizējas, jo radās tāds kā sastrēgums procesā. Viņi nevarēja būt pietiekami elastīgi. Tas ir viens no automatizācijas ierobežojumiem vai bīstamajiem punktiem, ka jums ir jāplāno, ja jūs visu no automatizējat, jūs nevarat būt vairs elastīgi pret klientiem, pret lietotājiem. Un pārējot uz e-komerciju, elastība ir ārkārtīgi svarīga. Būt elastīgiem. Paldies! Un tagad mēģināšu uzklausīt Maksima idejas. Mēs runājām par robotizāciju, automatizāciju, bet mums ir arī mākslīgais intelekts. Tātad mašīnas, kas pašas mācīsies, sapratīs, organizēs, kļūs gudrākas ar katru jauno soli, jaunā operāciju. Un, kad mēs runājam par lēnu automatizāciju Baltijā, kā tad ir ar mākslīgo intelektu? Vai tā joprojām ir zinātniskā fantāzija? Nē, ir cilvēki, kas strādā šajā jomā arī Latvijā. Ir daudz pētījumu. Taču jautājums ir par apjomu. Latvijā mēs esam lepni ar mūsu kvantu grupu, taču ieguldījumu kvantu skaitļošanā un Somijā, protams, tie nav salīdzināmi. Mums ir 2 miljoni gadā, un Somija īpaši daudz neiegulda, bet iegulda kāds 20-30 miljonus. Diemžēl mākslīgais intelekts un automatizācija ietekmēs mūsu attīstību, kad bagātās valstis kļūs attīstītākas, un mazāk attīstītām valstīm būs diezgan liels risks palikt vēl mazāk attīstītām. To vajadzētu atcerēties. Ja domājam par industrializāciju no 15. Gadsimta līdz šodienai, 15. Gadsimtā Itālija tika uzskatīta par ļoti industriāli attīstītu valsti. Itālija bija attīstītāka ražošanas jomā nekā Lielbritānija. 17. Gadsimtā šīs tendences mainījās, un jūs redzat, ka Itālijā un Lielbritānijā ir pavisam citi ienākumi. 16. Gadsimtā apmēram notika atšķirības izveide, un tā nekad nav izlīdzinājusies. Arī šodien Lielbritānijā ir 50% lielāka ienākuma un konverģences nav. Tātad nav nekur rakstīts, ka attīstītākā Eiropas daļā vienmēr viss būs labi. Tas ir atkarīgs no tā, kā valstis rīkosies. Tāds stāsts par mūsu klientu. Latviešu klients
ar kuru runājāmies nesen. Mēs apmeklējām viņu uzņēmumu, ražotni. Kopā veicām arī dažus seminārus par to, kā varētu kaut ko uzlabot. Runājām ar ekspertiem, inženieriem. Un mēs noteicām, ka viņi varētu uzlabot kvalitātes kontroli, pamatojoties uz mākslinieko intelektu. Tātad būtu kamera, kas redzētu, kas notiek. Un tad mašīna varētu noteikt, kur ir problēmas. Tad mēs tikāmies ar īpašnieku, un īpašnieks nav latvietis, bet cilvēks no Eiropas. Nevar teikt, kā viņu sauc, protams. Izskaidrojam to, un šis puisis, kuram ir ražošanas fons, mācies ārpus Latvijas, teica, nē. Viņš minēja firmas, kuras to ir darījušas. Nu, faktiski mēs bijām patērējuši daudz savu laiku, klienta laiku, un uzzinājuši, ka inženieri īsti nezināja, kas būtu darāms. Nu, tas ir liels drauds attīstībai. Tas, kā sabiedrības attiecas pret šīm problēmām, tas ir stāsts par vardi piena bļodā, jeb krūzē. Kamēr nav nopietns drauds, nekas nenotiek. Kad parādās nopietns drauds, tad kaut kas notiek. Ekonomiskai virsotnēji ir liela atbildība, tāpat kā politiskai virsotnēji mūsu valstu priekšā. Es šeit nejokoju. Vēl kāds analoģisks piemērs. Kāpēc marksisms neuzvarēja Eiropā vēsturiski? Ir diezgan vienkārši ekonomisks iemesls. Engels un Marks uzrakstīja manifestu 48. Gadā Parīzes protestu laikā. Bet tiem sekoja protesti daudz kur Eiropā. Un pēc tam ekonomiski mēs redzam, ka īpašnieki ir pacēluši darbinieku algas. Pirmā pasaules kara beigās, kad politiskais establishments sāka runāt par tautas iesaisti pārvaldē, demokrātijā, cilvēki vairs nebalsoja par socialistiem pietiekamā apjomā. Ir daži izņēmumi, par kuriem mēs zinām. Tātad iemesls ir. Notika piemērošanās. Ja jūs redzat vēsturē, kādos apstākļos cilvēki dzīvoja 1848. Gadā, ja apstākļi nemainītos, nu, tad droši vien būtu revolūcija un Marksam būtu taisnība. Tagad ir jautājums, vai mēs gaidīsim atkal situāciju, kad briedīs revolucionārā situācija, vai mēs kaut ko mainīsim. Taiziņā ir labi, ka mums šeit nav ultimātu. Klienti dažās jomās aktīvi strādā, mēs ar viņiem strādājam, mēs mēģinām uzlabot ofisa darbu, automatizējam daudz ko, mākslīgais intelekts arī tiek pielietots. Mēs nezinām arī, kādas ir mākslīgā intelekta robežas. Šis jautājums nav tik viegli atrisinājams, taču ir skaidrs, ka automatizācija var atņemt esošas darba vietas daudziem cilvēkiem,
un ka sabiedrība šo procesu nopietni nevada. Nu, ja mēs nodadam 90% darbu kaut kam citam, un 90% cilvēkiem nebūs nekā ko strādāt, vai mēs esam gatavi pelnīt ar tiem 10% un tad sadalīt naudu tiem 90% bezdarbniekiem, kas nestrādā, kas starp citu ir gandrīz vai komunisms. Tātad kaut kas tiek nopelnīts un visiem sadalīts. Mēs varam praktiski aizstāt jebkuru darba vietu. Šodienas diskusija par nodokļiem uz robotiem. Es nezinu, vai sabiedrība saprot, ka šis jautājums ir nopietns. Ja automatizētais darbs nepatraukti kāps apjomā, tad būs jāliek nodokļi robotiem. Rīgā jau ir dažādi logi. Atceraties, ka nodokļi tika uzlikti par lielākiem logiem, tāpēc ir mazie logi. Tātad nodokļus var uzlikt ļoti daudz kam, tā skaitā arī robotiem. Mēs iesakām strādāt savā ekosistēmā ar cilvēkiem, kas strādā jūsu nozarē un ieguldiet cilvēkos. Kad automatizācija ienāks, piemēram, šoferu darbā, būs jau par vēlu. Un cilvēka reakcija būs, kā tā ir vienmēr. Mēs varam mainīt tehnoloģijas, bet vēsturiski cilvēki parasti nemainās. Mainās reakcijas, bet vērtības praktiski paliek tās pašas. Pēdējās ziņās bija kāds paziņojums Financial Times, ka Google ir ielauzies kvantum skaitļošanā. Tā ir ļoti nopietna joma. Ja mēs salīdzinām 20. Gadu pasauli pirms 100 gadiem un šodien, tad, protams, pasauli ir mainījusies. Kvantum skaitļošana iespējams ļoti nopietni mainīs arī mākslīgo intelektu, jo būs varbūt stiprāk. Paldies! Paldies par šo filozofisko uzstāšanos. Man ir kāds jautājums. Mākslīgais intelekts varētu būt iemesls, kāpēc attīstītās valstis, kas var tajā ieguldīt, iestraujāk uz priekšu, būs vēl bagātāks, vēl ražīgāks, vai ir kādi piemēri, kurās jomās tas varētu notikt. Mums ir kaimiņos Ziemeļvalstis. Mēs vienmēr skatāmies, kas notiek Ziemeļvalstīs. Četras dažādas nācijas ar dažādām pieejām, inovācijām. Zviedrijā interesanta migrācijas politika. Viņi uzsūc daudz migrantus, pieaugušas skaitā. Pārējās Ziemeļvalstis ir saglabājuši savu iedzīvotāju skaitu vairumai nemainīgu. Un Zviedrija attīsta savu biznesu citādāk. Viņi ir saglabājuši inženieri, arī šeit grūtajos apstākļos, autorūpniecību, Volvo joprojām ražo, bet pirms 50 gadiem, kurš tad būtu gaidījis, ka mēs joprojām ražosim ar peļņu kaut ko Eiropā? Taču šī pieeja nebija pareiza. Ja skatāmies uz Eiropas politiku, mums vajadzētu
to nodrošināt, ka cilvēki Eiropas Savienībā ir nodarbināti. Nevis darba vietas tiek atdotas Āzijai. Mums vairāk jāsadarbojas ar Ziemeļāfriku, no kurienes rodas dažādas problēmas, migrācijas viļņi un daudz kas cits, un viņiem vajadzētu arī sākt kaut ko ražot, nevis karot un braukt uz Eiropu. Tad mums nevajadzētu tik liels armijas. Nu, es atkal aizgāju prom no datoru jautājumiem. Maksimum jāiet prom pēc 5 minūtēm. Un tagad, vai ir kādi jautājumi? Specifiski maksimum, kā jau teicu, viņš tūlīt pros dosies prom. Mortens, ekonomikas skola. Trūkst vienas dimensijas, ņemot vērā, ka darba spēks samazinās un turpinās samazināties. Vai tad mums nevajag pievērsties? Kāpēc mēs atpaliekam Ziemeļvalstīm, Vācijas un kā celt robotu apjomu un arī mākslīgā intelekta lietojumu? Nu, kāpēc tam mēs tā atpaliekam automatizācijā? Piemēram, salīdzinot ar Ziemeļvalstīm. Viena teorija ir tāda, ka visam jātīstās tā, kā tas attīstās. Vai tad var pātrināt šos procesus? Mums ir, piemēram, meža industrija. Mēs varētu lūgt, lai viņi visu dara ātrāk, bet ja jūs runājat ar cilvēkiem un saprotat viņu darba struktūru, viņi ir visai ātri reaģējuši un modernizējuši. Viņi ir sākuši zemu, viņi ir iekarojuši Eiropas tirgu, viņi ir ieguldījuši. Un ja mēs redzam, ko dara Latvijas finiers, ļoti labs produkts. Ir šie labie piemēri, kas mums trūkst kā valstī, ka mums ir pārāk maz cilvēku, kas ar visu to nodarbojas. Mūsu pamatslimība ir tā, ka nepietiek ar biznesu, kas darbojas Latvijā. Tas ir par mazu. Es dažreiz mācu vietējās MBA programmās, un mums ir diskusija ar studentiem. Ja kādam liekas, ka mēs iekarosim pasauli ar mūsu sieru, tad tas nav prātīgi. Mani pārsteidza, jo neviens tam nepiekrita. Cilvēki kļuva ļoti uzbudināti un apvainoti. Nu, skatāmies uz siera cenām. Pat ja tas ir ekoloģisks labs siers, tas ir 3 reizes dārgāks nekā franču siers. Un cilvēki nesaprot, ka ja franču siers tiek uzskatīts par labāko un vēl 3 reizes lētāks par Latvijas sieru, tad kurš tad pirks Latvijas sieru? Un man neizdevās viņus pārliecināt. Tas ir viens no iemesliem, kāpēc mēs kavējāmies. Paldies, Maksim. Nu, varat iet. Pirms jūs vēl kādu emocionāli apvainojat, dodieties vien prom. Nu, vēl nav beigas. Jautājums Ignisam. Kāpēc tad mēs atpaliekam automatizācijas ziņā? Kāpēc citas kompānijas to nedara? Apjoma jautājums. Mums trūkst apjoma.
automatizētā ražošana, piemēram, auto. Nu, tā tie ir vadošie uzņēmumi. Ir milzu fabrikas vienam auto modelim. Un tas, manuprāt, rāda, kāpēc ir šī liela atšķirība, bet ja apjoms ir mazs un Baltijas valstīs, tas ir dabiski mazs, mēs esam mazi, sarīdzinot ar lielajiem industriāliem reģioniem. Nu, mēs, protams, varam runāt par to. Dānija arī nav nekāda milzīgā. Es, protams, ļoti cienu Dāniju. Gandrīz vai salīdzinām ar Lietuvu. Dānijas ekonomika, Latvijas vai Baltijas ekonomikas atšķirības ir tā, ka daudz kas ir dārgāks. Mums ir ļoti spēcīga struktūra. Mūsu darbinieki ir daudz, daudz dārgāki, un mēs esam ieinteresēti. Nu, cik tad jūs maksājat? No Somijas. Gribu teikt, ka ir pētījumi par Nokijas izaugsmi. Un tur bija kompetentu darbinieku pieejamība. Tas tiek minēta visu laiku. Nu, tad jūs teiktu valstī. Veidot Nokiju. Nu, mums arī tas nebeidzās labi. Bet teiktu, ka izglītība visos līmeņos. Ne tikai pieaugušo izglītību vai arod izglītību, bet pat bērndārza izglītība ir ārkārtīgi svarīga. Paldies! Nu, te mums te ir kāds slaids, jautājumi. Income jobs will be... Ja vidējā ienākuma darbi pamazām tiks automatizēti, tātad tas ir atkal jums jautājums, ko tad ar tiem, tātad tas, ko es mēģināju jau pirms tam pateikt, ka nē, tas nenozīmē pilnīgi noteikti, ka tas palielinās ienākumu nevienlīdzību. Tas, ko mēs Somijā redzam, ka mums bija daudz vidēji apmaksāti darbi, bet nebija palielināta, uzlabota kvalitāte. Un, protams, mēs pārdalījām šīs te politikas, mums bija pārdalošās politikas, un mēs esam starp šīm trīs top valstīm OECD ziņojumā, tātad, kur mēs skatāmies, kā mēs varam pārdalīt ienākumus, lai mums nebūtu šī te nevienlīdzība. Tātad mēs esam ļoti daudz pievēršam uzmanību tieši šim jautājumam. Tad tas tiek, tad šeit ienākumu nevienlīdzība tiek novērsta, bet tas nav bijis mūsu galvenais uzdevums. Tātad tas ir globāli, šis jautājums tiek diskutēts un tad par darba vietu polarizāciju. Tad tas nav bijis mūsu galvenās bažas, bet tad tas, ko es pirms tam jau sacīju, ka varbūt, ka regulēšana ir jāveic arī darba vietu līmenī, un šeit ir cilvēki, kuri zaudē savu darbu polarizācijas dēļ vai arī tehnoloģisko pārmaiņu dēļ, ka viņi nespēja atrast jaunas darba vietas, un darba tirgus nav ļoti dinamisks, un tāpēc pastāv risks par ilgtermiņa bezdarbu pat izslēgšanu no darba tirgus. Tad vēl viens jautājums, ko mēs vēlamies uzdot Andešam. Tad Dāņu firma vai ienākumi šajās automatizētos uzņēmumos, kā tas bija ar cilvēkiem, vai cilvēki palika skaitā tikpat daudz. Es pat tiešām nevarēšu atbildēt uz šo te jautājumu par darba tirgu. Es vairāk strādāju ar varbūtības jautājumiem, bet
Tātad, bet darbinieki firmās, kur tiek veikta automatizācija, tātad tas ir, tātad, bet patiešām ne tāda akadēmiska atbilde, bet jūs, ja jums būtu jāmin, nu, kā minējama līmenī, cik daudz no tā ir tāpēc, ka cilvēki iegūst vairāk prasmes, un cik ir šis vidējais, šis vidējās prasmes, cik daudz viņi paliek bez darba, jā, no vienas puses un no otras puses. Tā, kad mēs, tā, ko es, tas, ko es vēlos darīt, skatīties uz konkrētiem atsevišķiem cilvēkiem, bet, ja skatos uz firmu, tad, mēs, tad šie cilvēki ir kā viens veselums. Tad līdz ar to es nevarēšu atbildēt. Es tiešām nezinu, vai... Tad, ja mēs runājam par šīm prasmju un neatbilstmēm tehnoloģiskām izmaiņām, kad mēs domājam par IT sistēmām un digitalizāciju un arī mākslīgo intelektu. Mums nepieciešam vairāki darbinieki ar universitātes izglītību, bet automatizācija, ražošanas automatizācija, tur nevajadzēs tik daudz nekvalificētu vai zemu kvalificētu darbinieku. Ne jau visi viņi varēs iemācīties darbināt šo te aprīkojumu. Ja, tad mana cerība, ka jūs atbildēsiet, ka Ignas atbildēs uz šo te jautājumu. Tātad, kā jūs to darījāt agrāk, tad, kad jūs ieviesāt robotus, vai jūs pieņēmāt darbā citus cilvēkus, vai uzlabojāt esošo prasmes, vai jūs tos apmācījāt strādāt ar robotiem. Manuprāt, tas ir gan. Tad kopumā mēs nesamazinājām darbinieku skaitu mūsu uzņēmumu grupā. Mums ir 5000 strādājošie. Tas ir vairāk vai mazāk nemainīgs skaitlis, bet... Protams, mēs mainījām kompetences, mums bija nepieciešams citas kompetences nekā agrāk ar automatizācijas procesu. Mēs skatījāmies, ka aptuveni 6 cilvēki 3-4 maiņās, tātad, kad viņus var aizstāt viens robots, tas ir vairāk nekā 400 cilvēku šajos 3 gados, bet kā es jau sacīju, mūsu uzņēmums paplašinās, mums ir nepieciešami papildus strādājušie, papildu kvalitātes, papildu prasmes, dažādas kvalifikācijas, un, protams, ja cilvēks ir spējīgs pārkvalificēties, lai strādātu ar mašīnām, kura nav super grūts darbs, bet ir nepieciešams cita veida prasmes. Protams, tad mēs pievēršam tam uzmanību un apmācām. Bet citreiz mēs pieņemam darbā citus inženierus un citus darbiniekus, lai visi procesi tiktu vadīti pareizā veidā, bet citādāk nekā agrāk. Ja es varu uzdot saistītu jautājumu par to, kā tad vidējā alga palielinājās. Es pieļauju, ka tā palielinājās, tāpēc, kad notika automatizācija. Tā, piemēram, pirms 10-15 gadiem un šodien, nu, aptuveni, protams, es negaidu, ja es nosauktu precīzus skaitļus. Kopējā darba spēka izmaksas, beidzamo 2 gada laikā, mēs redzam lielu pieaugumu algās un vidēji 12% gadā varētu būt šis pieaugums. No 2017-18. Gadā un arī tagad ir šis te pieaugums. Tāpēc es neesmu pārliecināts, vai to var saistīt ar automatizāciju vien pašo. Tas tur ir vairāk ietekmi, dažāda veida ietekmi, kas ietekmē visu procesu. Vai vēl kādi jautājumi no zāles? Viena roka zāles beigās. Paldies. Iva Seņakova no Riseba universitātes. Mans jautājums ir saistīts ar dažiem vārdiem, kas tika teikts darba spēka nākotne. Tad, kad mēs runājam, vai darba tirgus nākotne, mēs runājām, ka roboti aizstās veiks dažādas uzdevumus. Tas ir tikai normāli. Un pilnīgi noteikti, tas notika arī pirmajā tehniskajā revolūcijas laikā, kad strādnieki iznīcināja mašīnas un
Bet tas, ko mēs tagad lasām, un daudz domātāji saka, ka profesiju, tradicionālo profesiju, piemēram, juristu, medicīnas darbinieku, augstu ekspertu darbus arī var aizstāt mākslīgais intelekts. Un mēs jau redzam, piemēram, Hamburgā mūzikas zāli, kur ir dizainējis mākslīgais intelekts. Un tāpēc mans jautājums ir tāds, ko tad mēs kā izglītotāji varam darīt? Kā mēs varam sagatavot mūsu apmācāmos nākotnē, kādus procesus, kādos procesos viņiem būs jābūt gataviem strādāt, kā viņiem saprast to, vai viņu ekspertu darba vietas neaizstās mākslīgais intelekts. Jā, Merī, tātad, jā, protams, ir grūti paredzēt, kāda būs nākotne, kādas prasmes būs nepieciešams. Tas ir praktiski neiespējami. Bet viena lieta, ko es varu teikt, ka vismaz līdz šim brīdim ir tā tas ir bijis, ka augstāks ir izglītības līmenis, jo labāks ir darba tirgus rezultāts. Un izglītība joprojām ir laba apdrošināšana pret negatīviem rezultātiem. Bet, protams, mēs nevaram paredzēt, kāda būs nākotne, kurā jomā, kas mainīsies, kuras tieši profesionālās izglītības schēmas būtu jāatbalsta. Nākotnes darbā, varbūt mēs nerunāsim par konkrētu spēju nozarē, bet attiecībā uz konkrētiem uzdevumiem, un izmaiņas ir ļoti ātras, un tāpēc visu šīs te izmaiņas ir vēl grūtāk paredzēt. Anders, varbūt jums kas sakāms? Jo, manuprāt, tas ir ļoti svarīgs jautājums un grūti atbildams jautājums. Tas, ko es neminēju savā ievada prezentācijā, bija tas, ka ļoti svarīga joma, lai mēs kļūtu gudrāki, ir saprast, kuras prasmes ir aizstājamas un kuras nav aizstājamas ar jaunajām tehnoloģijām, kuras prasmes iet kopā ar tehnoloģijām, kuras ir kuras vienkārši aizstāj tehnoloģijas. Tas ir tas, ko ļoti svarīgi saprast. Un pirms mēs to zinām, patiesībā ļoti grūti atbildēt uz šādu te jautājumu. Es domāju, tehniskā izglītība joprojām ir ļoti svarīga. Mēs redzam rezultātus mūsu mazajā datu kopumā, kad ir tādi darbi jomās, kur ir liels piedāvājums. Tad mēs redzam, ka šīs firmas automatizē savas darbības un dažādi tehniķi un inženieri ir ļoti svarīgi un būs nepieciešami. Ignas, ar kaut ko vēlas teikt? Es teikšu, es būšu ļoti drosmīgs un teikšu tā, man ir divas idejas, ļoti precīzas. Ka trīs bērnu tēvs, un tad man vecākais tikko sāk iet skolā, un es pavadu zināmu laiku ar viņu, paskatos uz mācību priekšmetiem, un tas ir mainījies no tā laika, kad es, knapi mainījies no tā, kad es gāju skolā 30 gadus atpakaļ. Tas, protams, tas nav somu piemērs, tātad mēs zinām, ka Somijā, kā tas notiek, Somija ir kā piemērs mums, bet mums, vismaz Lietuvā, mācību priekšmeti praktiski tie paši, bet veids, kā mēs strādājam, ir ievērojami mainījies. Viena lieta, vajadzētu pārtraukt bērniem 16 gadu vecumā likt izvēlēties profesiju, jo ja 11. klasē teikt ir jāizvēlās, vai tu būsi sociāls darbinieks, vai jūs tev patīk matemātika, fizika, vai tam līdzīgas lietas. Es domāju, ka tas ir novecojis paņēmiens, to vajadzētu, vairs nevajadzētu izmantot. Tā ir viena lieta, un otra lieta, iedomājieties, universitātēs,
Jā, universitātes saņemtu finansējumu pamatojoties uz tā, kādas algas saņem beidzēji, universitātes beidzēji. Tātad dekāni un profesori saņemtu tik daudz naudas, cik veiksmīgi ir viņu studenti savā darba dzīvē. Vai tas mainītu viņa darba pieeju? Vai tas palielinātu sadarbību ar uzņēmumiem, piemēram, vai viņi varbūt dotos uz uzņēmumiem un censtos noskaidrot, kādas zināšanas ir nepieciešamas, un tad pēc 5-10 gadiem saņemt atbilstošu atalgojumu. Tātad vai visus šos 5-10 gadus jums būtu, teiksim, 5-10% no jūsu veiksmīgāko studentu darba algas. Tātad varbūt tas mainītu pieeju. Un to, kā mēs mācām. Tas ir ļoti provokatīvs jautājums, jā. Bet labi, neieiesim šeit detaļās. Tātad šeit mēs esam starp jums un pusdienām, bet viens beidzamais jautājums panelim. Un vēl laiks vienam vienīgam jautājumam no zāles. Tā kā neviens nebija, tad Uldis labprāt vēl runās, viņš gan šodien daudz jau ir runājis. Jā, tātad Andars pieminēja, ka ir zināšanu trūkums un kā automatizēt visu, ir zināms šķērslis automatizācijai. Un Maksims Olsos arī teica par to, kā ir būt klientam un arī zināšanu trūkumu dēļ par automatizāciju, tad par šīm jau esošām automatizācijām, kā tas attīstās un kā tas attīstās nozarē. Bet tad Ignas uz to visu paskatījās ļoti optimistiski par savu pieredzi, ļoti apmierināts ar savu pieredzi. Un tagad man ir jautājums Ignasam. Kur jūs ieguvāt zināšanas, kā automatizēt visus procesus? Un spriežot no jūsu pieredzes, vai ir kaut kas tāds, ko jūs vēlētos no politikas veidotājiem, kādu palīdzību, atbalstu, lai šis te automatizācijas process būtu vienmērīgāks? Es patiešām esmu pagodināts saņemt šādu atbildi, šādu jautājumu, bet es nezinu, kā uz to atbildēt, jo es esmu finanšu jomā visu manu dzīvi, es neesmu inženieris. Un tas, par ko es esmu pilnīgi pārliecināts, mēs savā uzņēmumā mums ir cilvēki, kuri spēj saskatīt šos te ieguvumus, un tad viņi, un pilnīgi noteikti, ja šie cilvēki varētu atbildēt labāk nekā es uz tādu jautājumu. Bet, kā jau tika teikts, tad izglītības sistēma, imigrācijas politika, šeit Baltijā mēs joprojām cenšamies atvērt robežas izglītotiem inženieriem no Baltkrievijas, no Ukrainas, no, un tad arī bankas prezidents savā runā sacīja, ka darba spēks ir lētāks, un es nevēlos to uzsvērt, tas ir lētāks, jo patiesībā mums Lietuvā tā nav. Ja mēs importējam cilvēkus no teiksim, Vietnamas vai Baltkrievijas, Ukrainas, mēs viņiem maksājam tādas pašas algas vai nedaudz augstākas, jo mēs viņiem dodam rīkus, lai viņi varētu nopelnīt augstāko algu. Galvenais ir, viņiem ir augsta motivācija, un vēlme strādāt, sasniegt rezultātu, un šajā ziņā, es domāju, ja mēs būtu mazliet atvērtāki attiecībā uz robežām, lai mēs importētu darba spēku, kas ir tiešām motivēti, un ir ar ļoti skaidru nolūku, kāpēc viņi brauc šurp, tas samazinātu tas palielinātu mūsu darba spēka efektivitāti, bet es zinu, ka tas nav jūsu atbildes uz jūsu jautājumu. Ja jūs, es varu jautāt saviem kolēģiem un pēc tam sniegt jums precīzu atbildi. Labi, paldies. Tātad jautājumi no zāles ir beigušies, tātad, bet vēl viens jautājums, ko vēlos pajautāt paneļa dalībniekiem. Un tātad ņemot vērā šo te pāreju uz jauno pasauli, jauno pasaules kārtību ar automatizāciju, rutīnas darbu vietā un šiem te zemo prasmi un augsto prasmi un darbu atšķirību,
un arī tiem, kas pa vidu, tad tas viss notiek, tas ir tas, no kā mēs jautājums, vai tas no tā nevar izvairīties, tad jautājums, tas ir, no tā mēs nevaram izvairīties, bet cik ātri tas notiks, un vienmēr ir, vai vienmēr ir gudri pātrināt šo te procesu, vai tad saņemt kādu politisku atbalstu, bet jautājums tomēr būtu tāds, ja jums tagad būtu jāsniedz viens padoms politikas veidotājiem, valdībai, parlamentam par to, kā nevis pātrināt šo pārēju, bet lai tā būtu vienmērīgāka, kā padarīt to vienmērīgāku, kas būtu šis te viens padoms? Lūdzu, kurš ir gatavs? Budismā ir teiciens, ka sakat tikai to, ko jūs zinat, bet jūs, ja klausāties, tad jūs varat iemācīties kaut ko jaunu. Un tāpēc es patiešām veicinātu dialogu ar uzņēmējiem, starp politikas veidotājiem un uzņēmējiem, tiem, kas ražo, starp ražotājiem. Tad, lai būtu šīta, mums pietrūkst šīta uztvere, tad parasti ir tāda uztvere, ka parasti sociālajā pusē ir tie labie, un tie uzņēmēji ir tie sliktie, un tā tas nav, ir jābūt šai te savstarpēju uzklausīšanai, un tas atvērtu daudzas durvis. Paldies. Tad vēl viens filozofs mums te. Es nezinu, cik konkrēti tas ir, bet tātad atkal mums nav tās burju līdzekļa, kā mēs varētu to darīt, bet stratēģija ir tā, ka mazai atvērtai tautsaimniecībai kā Baltijā, arī Somijā un Dānijā, tad mēs esam salīdzinoši priekšrocība augstās mūsu prasmes. Ja mēs vēlamies būt veiksmīgi arī nākotnē, tad mums ir jāatbalsta augstu prasmju darba vietu izveide, un, protams, mums ir arī jācenšās palielināt tirgus daļa šīm te augstā prasmju darba vietām, un tad es saprotu, ka arī zemās nevar izslēgt pilnībā no tirgus. Un, manuprāt, ir tā, ka es piekristu Ignas ieteikumam, tad ir daudz informācijas, ko vajadzētu paņemt no uzņēmumiem, lai saprastu, kāda ir situācija, kas virza šo automatizāciju un kādi ir tie mērķi, kādas ir iespējams sasniegt. Un tad mēs varētu nākt klajā ar politikas, tad viņi varētu nākt klajā ar politikas piedāvājumiem. Jā, paldies! Tā Uldis jau arī veica tādu kā kopsavilkumu panelim, līdz ar to man tas vairs nav jādara. Un tāpēc vēlos beigt šo paneļu diskusiju ar to pašu, ko es sāku. Tātad atkal dzejoļa rindas par turpinājumu, par to, ka tad, kad viņas teica, kur tad tu vēlies doties, cik daudz tu vēlies riskēt. Un es nemeklēju nevienu ar super lielām spējām, tātad nevienu nekādu ne super varoni, ne tā tālāk. Tad es patiešām ceru, ka būs cilvēku dzīvē daļas, kas netiks automatizētas, kurā neielauzīsies mākslīgais intelekts. Un kā Ignas jau sacīja, mēs neesam roboti, es novēlu visiem palikt cilvēciskiem, un tas mums patiešām ir mūsu konkurēta spēja robotu laikmetā. Un kā Chris Martins būtu teicis, Lai jums viss kārtībā, lai jums veicas, lai Dievs jūs svētī un visu labu. Un tagad ir laiks pusdienām. Atceraties, ka jau sākumā mēs tikāmies ar īpašo viesi, un tagad viņam ir atkal kaut kas sakāms.
Dāmas un kungi, paldies par laiku. Saņēmu gigabaitus informācijas un tagad man būs ko pārdomāt. Un ne roboti. Labu apetīti. Robotiem apetīti nav vajadzīga. Paldies.